Re, viss ēters ir te! Stiprā vēja dēļ vakar ne tikai iedzīvotājiem, bet arī operatīvajiem dienestiem brīžiem nedarbojās internets un telefonu sakari. Kāds ir rīcības plāns, ko darīt šādās situācijās, kad iedzīvotājiem nepieciešama operatīvo dienestu palīdzību, taču tie nav sasniedzami? Skaidrosim nākamajā sižetā. Vakardienas vētras ietekmē 20 tūkstošiem mājsaimniecību bija elektrības pārāvumi. Ja kāds no operatīvajiem dienestiem nevarētu saņemt izsaukumu elektrības pārāvumu dēļ, sekas būtu nopietnas. Visi zvanu centri ir nodrošināti ar elektroģeneratoriem, un elektrobarošana tiek nodrošināta zvanu centriem. Otrs, ka telefona centrālis darbojās no akumulatoriem, un kamēr elektrība tiek atjaunota, tās telefona centrālas ilgstoši var darboties, un visi zvani tiks vienalga pieņemt. Un ir arī tā telefona darbojās no vaistrāvas tīklos, kur, teiksim tā, lielais elektrības pārāvums to mazāk ietekmē. Nepieciešamības gadījumā ģenerators spēj nodrošināt 24 stundu darbību. Ja enerģijas traucējumi ir ilgāk, ģeneratori tiek papildināti ar degvielu. Mums ir iespējas arī pārvietoties uz citu korpusu, ja mūsu zvanu centrā notiek kaut kāda šāda te pārāvumi. Un vēl ir iespēja pārslēgties uz Daugavpili, tātad Daugavpilī arī mums ir operatīvā vadības centra grupa, varbūt ne tik daudz skaitliska kā Rīgā, bet uz kaut kādu periodu, uz laiku līdz kādām 4 stundām mēs varam arī nodrošināt, uzturēt viss sakars un iespēju robežās arī nodrošināt šo te pakalpojumu saņemšanu. Valsts policijas iecirknis Latgalē vakar saskārās ar vētras radītiem elektrības traucējumiem. Nepieciešamies gadījumā varētu sazvanīt policiju, tad visi šie te centri, šiem centriem problēmas nesagādāja. Latgales reģionā bija kaut kāds īslaicīgi kaut kādi pārāvumi, bet tas ne minūtēs, tur varbūt kaut kādās sekundēs. Kā RTV norāda dienestos, vakardienas vētra radot pārāvumus internetu un telefonu sakaru nodrošinājumā vismaz pagaidām nesot radījis nevienai personai nespēju sazināties ar palīdzības sniedzējiem. Emīls Višķers, RTV.